Mein Leben. Mein Leben. Mein Buch geht. Mein Buch geht. Ich bin der, wie mein Dome. Wie ein Mann. Und du? Mein Gott, du. Mein Süß. Denk an die Füße. Es prasīju, vai sakrītas, ja tev es kāpēc šlētas? Es redzēju, kā tu prasīji. Šmaksēja vien. Jāske, jāske. Kas brūjā? Kas brūjā? To nu gan es pasāstīšu, bet tam ātrāk, ka šis atbrauks. Manam tāvam? Ko tu viņam stāstīsi? Lai viņš tevi drusku pievaldā! Mīļā ieviņā, viņš jau mani par daudz pievalda. Cieti klusu! Es tev pat iedošu kādu sūnam, jā, darbīgi? Ak, tad tev tā klusa tiešana ir gan ko vērta. No jau bez došanas tev netiks. Aizbāzīs man būt ar viens mūsu pasaidu. Oh, prasītu man! Kad šī tāda tu sola, tad man te jāpazā. Dos, ko pastāji? Ah, man tagad tāda laka tu nav. Nu, tas nu īstā avumēlots. Bet nu, ko tu strīdēties? Iedosi man bātista lakatiņu, man peitēna mojaga. To nu es tev iedošu. Bet tad man tēlam stāstīs, kad es ar to vēlēt nemāc gribēju. Es redzēju gan kā jūs pārāties. Tikai? Kādā tu lakatiņu? Nu, un kas tad tur tālāk notika? Uzpirk to veco bindecīšu un tagad precēs to skuķi nost? Nē, saimē, es nevaru tur tas tik vienkārši izgāja. Tas vecais šīs, lai to meitiet necieš ne acu galā. Viņš tam savam joskiem bija noskatījis vienu tādu maktenu bagātu. Un tad nabaga puika saņēma tādu sutu. Tāpat vienos tās vienmācējumā traucē. Es tad veicināju, ka šneidriem te ir. Te būs kāzes, te varēs to pārdot. Es domāju, nātbrauc. Jā, jā. Un kāds ir apraidām baidāsot? Joske, izzotē. Vai kāds ir frīri? Nā, es viņu negribu. Joske, tu biji tas ārā. Elīte, tu biji tas ārā. Nāj, iznīt vārdu. Joske, tu mērgot? Joske, viņa ir klika tā sūniem ādāpē. Joske, nīm ten Rozalinda Paitelsa. For kind price? Tu viss dom, Joske. Dom. Tāgu, tam vārnāk Amerikā. No Amerikā? Tā tev nemīl to zāru tam pats. Gūt, es braukšu, ja tu man tos to ceļam nav. Ik, gēk. Nu, Trīna, nu man tagad visi rēķini ir pilnīgi sajukuši. Tur tak līdz precēšanai ir tikpat tālu kā tev līdz saimnieces godam. Saimnieci, nu, ja jūs man ļautu pabeigt vienreiz, tad jūs redzētu, ka nemaz tik tālu nav ar viss. Tūlīt jūs tak redzēsiet, tik rikas vēl tur tālāki notiksies. Kas ir? Es te ātrams gribu ar tevi runāt. Lai viņš mani liek mierā, es viņu atlikai savu spēr. Viņš nav vairs nav neiktīts. Kad neiktīts. Jūs te pārājīt. Tas nozīmē? Tas nozīmē grabcu. Es
Kas tas spārsu? Ic kā spārsi, divīrcu, zolci ir lebenge zonu. Man spārsi. Silmaču saimniece, ka tik jauka kļūse. Ha! Šī tak aprecēja savu veco brūtgāru, to dūdaru, un tagad lec apkārt kādās jaunas skuķis. Nu, es zinu, Trīni, saka tam ārnamam, ka tos skrodars vajadzēs arī mūsu mājās. Ne tikai Jurim vajag uzvalku jaunu šūdināt. Jā, jā, mūsu made, viņai arī vajadzēs jaunu brūtas kārtu. Beidzot ar prenci kopā, abi atcerušies un pratušies un dabūjušies. Ah, tavu laimi, tavu laimi.